Jo viss tās runas, mēs tiksimies tādā kombinācijā, tādā, bet tas viss ir lielā mērā... Paldies! Es vēl... Ļoti progresīvs žests. Lai gan es vēl neesmu sācis dzert savē, jo man vēl 29 minūtes, tā kā baudiet. Kā saka, viss vēl priekšā. Tu domā, vajag smiltanam iedot, lai nogaršo, bet tā jau jūs varbūt paliksiet bez spīkera, ko? Paldies. Nu, lai pamēģina. Kolēģi, joki jokiem, bet skaidrību vajadzētu ieviest šodien.